Labvakar, labvakar. Tie manī gan ir atkal vēla nakts, bet nu pie jums agrs rīts. Un nolēmu šodien uztaisīt tādu pavisam, pavisam īsu video, kā iziet no situācijas, ja pēkšņi jūs vairs nevarat vai nu ieiet kādā no saitiem vai veikt reģistrāciju tur, kur jums vajag, ja nu gadījumā jūs dators ir pilns ar saucamajiem kukijiem, jā, tātad ar vīrusiem, kuri salasās lēnām verot vaļā dažādas saites, jo jums ir jāapstiprina katram saitam, ka jūs piekrītat šiem, nu, tur tā rakstīts kukijs, ja. Nu, lūk, un es uztaisīju ļoti īsu tādu video, jo es šodien saskāros ar šo problēmu, tā kā mums ir jāver vaļā dažādi tātad šie interneta maksājuma valeti, tad, cik es saprotu tieši ar kriptovalūtas valetiem, ir tā, ka viņi ir diezgan jūtīgi uz šiem te piesārņojumiem, un viņi neļauj mums vairs vēl veikt tālāk nekādas operācijas, viņi vienkārši rāda mums eroru. Nu, lūk, tad tādēļ es tagad šodien mēģināšu jums ātri izskriet cauri, ko es atradu un kā man izdevās tikt atpakaļ tātad uz tātad šo te saitu. Tā, labi, pamēģināšu tagad sašērot manu ekrānu un jums parādīt ātri slaidus, tā būs vieglāk izstāstīt, lai jūs redzat vizuāli. Kaut kas mums ar internetu šodien bišķīt galīgi neiet, bet nu labi. Tā. Es kā iztīrīt kukijas no Google Chrome. Nu, es pat lietoju Google Chrome brauzeru, ja, bet es zinu, ka daudziem ir Opera vai ir dažādi citi, ja. Tad noteikti būs jāiet YouTube un pašiem jāpameklē. Bet, nu, tiem, kam ir Google Chrome, es uztaisīju ļoti īsu tādu ceļvedi, kā tad var tikt vaļā no šīs problēmas, ja. Tātad, ja jums rodās problēmas, ieiet kādā no jūsu projektiem, kas jums ir tātad darbības kārtībā vai veikt jaunas reģistrācijas, tātad ir piesārņots datora brauzers. Ja? Un līdz ar to mums ir viņš jāiztīra. Ik pa laikam pēc būtības tur būtu jāieiet un viņš jāiztīra, tad mums nerastos nekādas problēmas, bet mums parasti tas aizmirstās. Ja? Nu, lūk, šodien veicot tātad reģistrāciju tajā vienā no saitiem, kuras gribēju atvert Karens valetu, ja, tā saucamajā vienā no biržām, es nevarēju vairs ielogoties un man rādīja šādu eroru. Un tur tā kā paskaidrojumā ir teikts, ka tā tad ir kaut kādas problēmas tieši ar datoru brauzeru. Ja. Nu, lūk, un tad nu, man nekas cits neatlika, kā griezties atkal pie mātes YouTubes, ja, mums ir divas tādas mātes, ja, viena ir Google, otra ir YouTube, kur noteikti var atrast visu, ko mums vajag. Tikai ir jāieiet un jāieraksta meklētājā. Nu, lūk, un tā nu es šodien, ko es tur atradu. Tātad, pirmām kārtām, mums tad, kad mēs atveram savu jaunu tātad šo te sadaļu, ja, ka mēs gribam kaut kur ilogoties, ja, tad šeit augšā ir šādi trīs punktiņi, ja, nospiežot uz viņiem, mēs nonākam uz tās saucamās history. Es nevarēju to noskrīnot, jo man vienkārši neļāva viņš tas dators noskrīnot, bet viņš parāda jums history, jums jāuzklikšķina, un tad jūs nonākat šādā te logā, kur jūs varat redzēt tātad brauzera, ja, tātad datus, ja, un jūs šeit varat redzēt visu, kur jūs, kurā dienā un kurā saitā, ko jūs esat darījuši. Un te var redzēt, ja, kad viņš mani metis tos erorus, nesik reizes, un es tātad, viņš rāda, ka tur nekas nesanāk, ja. Nu, lūk, tad nospējušot uz šīs te sadaļas, mums atverās uzreiz tātad divu veida varianti, ko mēs varam iztīrīt. Nu, pirmām kārtām es iesaku vienmēr apskatīties, jo automātiski nāk ieklikšināti visi uz tīrīšanu, bet mums īstenībā nevajag visu iztīrīt. Tai pirmajā sadaļā tātad mums vajadzētu pirmo sadaļu, tātad, nu tā basic pamata sadaļa, ja, saucamā, pirmo izklikšināt browser history, jo savādāk turpēc tam jums ir diezgan liels problēmas, jebkur ielūgoties, jums ir atkal jāiet visur iekšā ar visām
parolēm, un arī starp citu atkal ir jāapstiprina visās jūsu, kur jūs ejat, jebkurā saitā, tātad šie kukī, ja savādāk jums viņi neļauj atkal darboties tur, ja. Un tā viņi arī salasās mūsu datorā. Nu, lūk, šeit šo pirmo vajadzētu izklikšķināt ārā, atstāt tātad kukīs un dācas, un tātad, nu, tās te visādas, kas ir downlādētas, ja, jo te arī redzat, piesārņojās dators, ir diezgan liels daudzums. Tad tālāk, kad mēs ejam uz nākošo papildus sadaļu, ja, tad mēs redzam atkal šeit diezgan daudz, tur var patīt vēl uz leju. Bet tur jūs paši palasat, padomājat, ko jums vajag tīrīt, ko jums nevajag tīrīt. Nu, šeit jūs varat redzēt browser historiju, kurā gadījumā vajag ņemt ārā. Šo jūs varat atstāt, varat neatstāt. Noteikti vajag ielikt, kad vajag šos te kukijas tīrīt. Redzat, šeit ir no 43 saitiem. Tātad visur, kur ir kaut kādā veidā iets, ja kur ir uzmesti un aizvērti, no viņiem ir salasījušies šie te, nu, tā varētu teikt, tie atkritumi manā datorā, ja. Nu, un tad es te arī paņēmu, atstāju vēl it kā tās bildes un failus, bet to arī īstenībā varēju ņemt laukā, ja. Nu, lūk tā. Tāda nākošais, tas mums ir izdarīts, tas mums ir iztīrīts. Un kā tad līdz tam var nonākt, ja jums vispār rodās šādas problēmas, jebkurā jomā? Nu, šis ir mans YouTube kanāls, ja. Un es parasti ieju viņā un ierakstu augšā, tātad meklētājā, ko man vajag. Un šeit es ierakstīju, kā attīrīt Google Chrome krieviski, jo latviešu valodā ir diezgan maz pieejama informācija, pārsvarā ir krievu vai angļu valodā. Nu, lūk, un tad, kad es ierakstu šeit Google Chrome, jūs vienkārši nospiežat savā datorā uz Enter, jā. Savādāk viņš jums neiedos uz Enter, un tā nākošajā versijā viņš jau jums iedod daudz un dažādus video. Jūs šeit varat redzēt, kurš ir jums vairāk saprotams par šo tēmu, ko jūs meklējat, izvēlaties, varat vaļā un skatāties un darat. Un tas arī ir viss, kas īstenībā ir vajadzīgs mums tiem, kas varbūt mācamies un kaut ko daram do tā momentā no nulles internetā. Jo visu, ko es esmu iemācījies tikai un vienīgi šādā veidā. Neviens man nav mācījis, jā, es esmu nopirkusi dažus kursus, tie ir maksājuši tiešām lielu naudu, bet nu nekādas lielas jēgas no viņiem nav. Jo viņi jebkurā gadījumā jums nepasaka neko konkrētu, viņi piesien jūs, lai ņemtu nākošos kursus un maksātu atkal. Tādiem žēl ir biznesa tehnoloģija, kādā veidā noturēt klientu pie sevīm. Nu, lūk, ko es varu vēl pateikt? Ja, nu, paldies, kad atradāt laiku noskatīties, jebkurā gadījumā, un ar prieku, ja jums ir kāda vajadzība, vienkārši dodat zināt, ja, tas mēs darīsim visu iespējamo, lai atvieglotu darbošanos mūsu klubā, īpaši tiem cilvēkiem, kuriem ir vajadzīga šī palīdzība. Ja. Nu, tā kā visiem vēlu jaukas brīvdienas, ja, tā kā šodien jau ir sestdienas rīts, un visu to labāko, un noteikti uz tikšanos nākošajos video. Nu, lūk tā. Tagad mēs paņemsim šiten arī ar to beigsim uz redzēšanos.